Re, viss ēters ir te! Izseko kā noziedznieku un es vairs nevaru savai sievai darīgā veidā uztaisīt vērtis. Nu, neuztveriet to tik personīgi. Tikai komēdija var cilvēku acis atvērt platāk. Lai ieraudzītu kauzu, mums iedarbojas tehnoloģijas un kādos fantāzijas lidojumos var pacelties cilvēku prāts. Un mākslīgais intelekts var sākt valdīt par cilvēku. Ar atsprātīgu noskaņu jaunajā Rīgas teātrī top izrāde Revolūcija. Jūs iegūsiet energoefektīvu zēnu ar nelielu pārtikas un zaramā ūdens patēriņu. Šeit, kas te notiks, tā ir tāda distopija, tāda nākotnes traģikomiska vīzija par to, kā tas nākotne varētu notikt, kad tā teikt viedierītes sāk par mums valdīt, kad leduskaps nevar vaļā durvis, jo es esmu pārsniedzis diennakts kaloriju normu. Varbūt ir taisnība, ka vairums cilvēku par drošību un ērtību ir gatavi atdot savu brīvību. Izraēļu režisores Jāēlis Ronenis un no Kazahijas izciļojušā aktiera Dimitrija Šāda kopīgi sarakstītā komēdija sniedz vēl vienu pievienoto vērtību. Izzināt transhumanista Juvāla Noa Harari grāmatas 21 lekcija 21. Gadsimtam. Un daudz paredzējumu jau darbojas. Šī būs tāda drūma komēdija, nevis drūma, bet nu, tāda baisa, teiksim, tā raziņā vairāk. Tur ir arī, protams, šie elementi ir, un tas gribot, negribot tēlēnā valodā tulkojot to, kas tajā komēdijā ir rakstīts, tā vai citā, tur nonāc arī pie spocīgām atziņām. Nu, pats Harari, teiksim, visā nopietnībā intervijā viņš saka to, ka nu, homo sapiens ir izbeidzieši, ir pēdējā paudze. Mēs tagad visus nākotnes cilvēkus modificēsim ģenētiski, un tas būs labāk, un mēs sasniegsim nemirstību. Jā, būs ļoti daudz lieko cilvēku, tieši tādiem vārdiem tiek teikts, liekie cilvēki, no kuriem pagaidām tiek galā tā kā tur video spēles un narkotikas, vai ne, bet nu, jā, būs jādomā, ko viņiem darīt, jo skaidrs, kad ir tie nākotnes vadītāji. Tiem būs iespēja nu, tā kā pilnībā kontrolēt visu un izveidot jaunu, tā teikt, cilvēka sugu. Tev vairs neesmu iekārojums. Mans tēls ir pret to, ka viņa gaidāmais bērns tiks ģenētiski uzlabots. Scenogrāfa un kostīma mākslinieka Krišāņa Elvika asketiskā skatostelpa izspēlē modeli, kurā izrādes varoņi vēlas dzīvot. Te viss ir ekoloģiski tīrs, visu var īrēt, abonēt, ieprogrammēt. Viss perfekts kā skārienjūtīgā ekrānā. Es varu to salīdzināt ar sevi, kad es līdz pēdējiem turējos pie podziņa telefona. Kaut gan pats saprotu, nu, kā kazlēns jau esmu pieskaitīts. Jaunā Rīgas teātra aktiera ansamblim izrādē Revolūcija pievienojies arī komiķis Janis Kutelis. Mūzikas autori ir Jākaps Nīmanis un Maksims Šenteļevs. Pirmizrāde 30. septembra vakarā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.